apbrīnoja Latvijas cilvēkus, kuri par spīti aizņemtībai un ikdienas dzīvē turpina palīdzēt Ukrainai. Tā sarunā ar Latvijas televīziju saka Ukrainas vēstnieks Latvijā Anatolijs Kucevols. Viņš savus pienākumus pilda kopš pavasara un atzīst, ka turpmākajos gados strādās, lai vēl vairāk stiprinātu abu pušu attiecības. Ar Ukrainas vēstnieku Latvijā Anatolij Kucevols sarunājās Ina Strazdiņa. Mr. Ambassador, thank you so much for your time. Paldies par mums atvēlēto laiku. Ukrainai pat labam ir ļoti smagi, domājot arī par graudu eksportu. Tas ir laiks, kad zemnieki novāc ražu, bet Krievija turpina bloķēt jūsu ostas un tātad nevar izvest graudus. Vakar Briselē bija sanāksme. Ir iecere atvērt sauzemes solidaritātes koridorus, bet joprojām nav cietas vienošanās. Kā jūs redzat šo situāciju un risinājumu? Well, first of all, I would say that jau kopš pagājušā gada, kad sākās karš, Krievija ir izmantojusi ne tikai militārus, bet arī citus līdzekļus, lai šantažētu Ukrainu un pasauli. Tā ir skaidra un gaiša PSRS prakse – izraisīt bada situāciju, bloķējot graudu eksportu. Krievija vēlas sev vairāk ienākumu. Bloķējot Ukrainu, Krievija pārdod vairāk savus graudus, bet Ukrainas produkcijai cenas aug. Globālā pasaule, ANO un Turcija nolēma, ka ir jāveido graudu vienošanās, kas atļautu graudu eksportu īpaši uz Āfrikas, Āzijas un Latīņu Amerikas valstīm, kas ir tiešām atkarīgas no mūsu graudiem un nevar maksāt tik augstu cenu. Mēs no savas puses visu esam izpildījuši, bet Krievija turpina mūs šantažēt un likt šķēršļus tam, lai šo iniciatīvu varētu ieviest dzīvē, bombardējot arī visu infrastruktūru. But they started to hit our infrastructure. But how do you see how the global world? Kā globālajai pasaulē jūs to vajadzētu reaģēt? Protams, virsmērķis ir, lai Krievija izbeidz karu, bet tagad, kad tā joprojām neklausās, kāds būtu īstermiņa risinājums? Es paļautos uz vakar Briselē pieņemto lēmumu, ka ir jāturpina izdarīt spiedienu uz Krieviju ar visiem iespējamajiem diplomatiskajiem pūliņiem un citiem instrumentiem, lai turpinātos jūras ceļu eksports, jo ar eksportu pa sauszemes ceļiem nepietiks, lai nodrošinātu visas vajadzīgās produkcijas izvešanu. Mums ir jāatgūst kontroli pār Melno jūru. Tā nepiedar Krievijai. Otrkārt Eiropai, Ukraina ieskaitot, ir jāizvērtē visi tie šķēršļi, kas mums pat labam kavē eksportu pa dzelzceļa sistēmu. Pēc iespējas ātrāk ir jāizveido Rail Baltica. Jāizskata dzelzceļa transportēšanas tarifi Ukrainā, Polijā, Baltijā. Vakar Eiropas lauksaimniecības komisārs paziņoja, ka Eiropas Savienība ir jāsedz kompānijām tarifu izmaksas. Jo ja ne, tad Ukrainas graudu cenas salīdzinājumā ar Krieviju būs tik augstas, ka tos nevarēs iegādāties. Bet Krievija dabūs to, ko gribējusi. Parādīs pasaulē, ka tā ir sekmīgāka, ka tā ir vairāk un lētāk graudi. Jo Krievija ir tikai viens mērķis. Tā grib, lai atceļ sankcijas, lai Krievija var atsākt ekonomiskās aktivitātes un uzvarēt šo karu. Kas pat labā notiek Ukrainas frontē? Ir lielas pretuzbrukuma gaidas? Mums no šīs puses šķiet, ka situācija pat labā ir bez lielām izmaiņām. Kas jums ir zināms? Situation is rather standstill. What can you tell us? I would say my president has been Mans prezidents vairāk kārt dažādiem medijiem ir sacījis, ka ir jāizvērtē cilvēku dzīvību un laiks. Ja ir nepieciešams glābt pēc iespējas vairāk dzīvību, mēs izmantosim vairāk laika. Es pilnīgi saprotu, ka cilvēki daudz kur pasaulē ir jau noguruši no kara, bet tie ir Ukraiņi, kur par visu maksā un atdod savas dzīvības. Un lai ne tikai atgūtu savu teritoriju, bet arī lai aizsargātu globālo drošību. Nedrīkst agresoram atdot vienu valsti tikai tāpēc, ka citi grib dzīvot mierā. Ukraiņi savām acīm redz, cik daudz traģēdiju šis karš nes un cik daudz prasa teritoriju atgūšana. Un tāpēc pretuzbrukums nav tik ātrs, kā to rāda filmās. Tā nav videospēle. Bojā iet tūkstošiem cilvēku. Un tāpēc katru lēmumu pieņemot, to ir jāizsver divreiz. Paldies! Paldies arī jums!